Šodien kopā ar Vertikāli aicinām viesoties pie komponista Viļņa Šmīdberga. Vērienīgu vokālu instrumentālu, simfonisku darbu un kamermūzikas autora, Adolfa Skultes skolnieka, Latvijas radio, televīzijas un telefilmas kādreizējā skaņu režisora un no jau 16 gadus arī mūzikas teorijas pasniedzēja Rīgas 5. Bērnu mūzikas skolā. Tieši šeit mēs sastopam Vilni, kuram slodze šķiet tik intensīva, ka garām pārunām nav ne brīža, jo viss ir veltīts tikai mūzikai. Liela terca, maza terca, tīra kvarta, sekunda, noturīgas, nenoturīgas pakāpes. Šeit pārsvarā skan šāda mūzikas leksika un bērni to saprot. Mūzikā ir savi likumi – tonika, subdominante, dominante, noturīgas un nenoturīgas pakāpes, kura uz kuru tiecas, kura atrisinās. Bet laikam jau dzīvē ir drusku citi likumi, un it bieži, īpaši disonanšu brīžos, atbildes teorijas traktātos grūti atrast. Tās rodas citādi. Un tieši par šo dzīves pieredzi mēs gribējām aprunāties ar komponistu, kura ceļā ir bijuši gan dziļi bezdibeņi, gan arī liela dieva žēlastība. Un šī saruna jau risinās komponista mājās un sākas ar jautājumu par paša dzīves partitūru. Nu, dzīves partitūra ir sarežģīta, neapšaubām. Dzīves partitūra ir ļoti sarežģīta, bet ja ir pamats pareizs, kā teikt, pareizs sēklu, pareizā vietā iedēstīt, es domāju, ka tas koks izaugs taisnums. Bet kā tad galu galā notika? Tu tā kā no bērnības biji ticīgs vai meklēji Dievu? Es biju ticīgs, ja apzinājos to savu ticību Dievam no kā 12 gadu vecuma. Bija tā man viens tāds gadījums bija dzīvē, tas es tā neatceros, vai sapnis vai vīzija. Kaut kas tam līdzīgs tāds, kur es sevi sapni, man liekas, ka sapnis bija tāds, ka es redzēju, un es sajūtu tā sajūta, ārkārtīgā tā mīlestība. Tā es nevaru burtiski, es domāju, ka nevajag burtiski man tā viss izstāstīt, ja? Nu, var sakot, es ar to sajūtu ilgs taigai sevī, ja? Un tas man sirdī viekša, protams, tas varbūt tā, tik nonivelēts tas tajā armijas laikā, 3 gadus padomju armijā novadīt, tas nav nekā, tā nebija nekāda joklieta, kur es ar Gunārs, paldies Dievam, iepazinos, sadraudzējos. Kas ir Gunārs? Šinkus Gunāri, ja? Pēc tam arī mums radās tā ideja armijas laikā, ka mēs radīsim, teiksim, vai nodibināsim tādu ansamblu, kur paši savu mūziku rakstīsim un kaut ko orģinālu tādu. Bet šo ansamblu nosaucāt katedrāli. Kāpēc katedrāli? Mēs lasījām daudz Saint-Exupéry. Tajā laikā ar to aizrāvamies, un tieši tur viņam bija tāds salīdzinājums, ka lielā celtne, nu pieņemsim kādu lielākā celtne, tāda grandiozākā katedrāla būvēt no maziem ķieģelīšiem, un katrs ķieģelīts liek kopā, teiksim, nākošu un atkal nākošu savienojas, un tas kopā veido to milzīgo viengabalainu celtni, ja, un tā ideja mums bija.
Tu jau arī sīpolus, kā izrādās, es dibinājuši vēlāk. Tad gan tie vēl nesaucās sīpoli. Jā, tāds bija tāds periods tukumam toreiz. Bija, nu, tās vairāk, tas jau bija otrs pakāps. Bet no jau 70. Gadiem tu taču esi rakstījis arī mūziku orķestrim, simfonijas, poēma, meža poēma kaut vai un vēl daudzi darbi, kas tev ir tieši orķestrim radīti. Bet iedvesma ir vajadzīga. Un nu, ne jau tikai, lai rakstītu, bet vispār, lai dzīvotu. Nu, cilvēks taču meklē prieku, viņš meklē iedvesmu, viņš meklē to, lai būtu šī labā pašsajūta. Nu, nenoliedzam, arī tu to droši vien esi meklējis. Bet kur tu to centies atrast? Bībelē tādi vārdi meklē savu prieku savā kungā, tad viņš tev dos visu, pēc kā tavs ir cilgojis. Bet mēs jau to nespējam tā kā ieraudzīt līdz zināmam laika posmam, ka tad mēs saņemsim un tos priekus un tās iedvesmas tiek meklētas viskaut kur. Arī māksla tiek radīta ļoti dažādi. Viens lieto narkotikas un rada mākslu, cits lieto alkoholu un rada mākslu. Vai tas pareizais ceļš, to jau nu nevaru teikt. Kāpēc tu, piemēram, lietoji alkoholu? Kāpēc? Es domāju, man vienkārši tas saistījās tajā laikā, tikai teiksim, kad es, jo es jaunībā vispārīgi tādu alkoholu, vispārīgi pat absolūti, kā tagad tāds pats atturībnieks, es arī biju vismaz līdz kaut kā 23 gadu vecumam. Absolūti. Bet kas tad galu galā notika? Jo noteikti vienā brīdī bija kaut kāds lūzums, kad arī attiecībā uz alkoholu. Tu saproti, redz, kas ir. Es tā domāju, ka ir varbūt, ko Dievs saudzē, jeb ir, kuriem ir tas sargeņģels klāt. Jo principā es domāju, ka jebkuram cilvēkam tā izvēle tiek dot, ka nav tāda, kuram nav. Kurš ir piezīmes noziedznieks jau kopš, kā teikt, jo mazā bērna, kā teikt, autiņos iekš, ka viņš ir dzīves noziedznieks. Nu, es šaubos par to. Es domāju, ka viss nāk, Dievs dot to dzīvību, Dievs dot katram ir dvēse un to, bet kas notiek pēc tam? Tā kā, nu, kas tad notiek pēc tam? Pēc tam notiek tas, kas notiek. Bet kāpēc kas? Tev, piemēram, tā tas sanāca? Es nezinu, es domāju, ka Dievs man visu mūžu ir sargājis. Visu mūžu. Vai Dievs, vai svētais, vai kāds sargaņģels, kas man ir bijis klāt, ka visu mūžu es esmu sargāts un taupīts, sargāts līdz tam brīdim, kamēr bija man tas lūzums, bija tā krustceva bija, kur būt vai nebūt. Kas tā bija par krustceļu? Nu, es to esmu stāstījis. Es negribu maz daudz baigi iedziņināties, lai Dievs man piedod. Tas bija sen? Tas bija 99. Gads, 5. novembris, kad man uz slimnīcu aizveidu man, kā žargonā krieviska puslatvis. Sāk atkačā, es zinu, ka es biju jau galsādēju maz vai. Tas bija saindējos vienkārši. Un tā brīdī kaut ko saprat? Nu, dabīgi, ka nu, tur ne tikai saprašana, pēc tam, bet es zināju jau pirms tam, es zināju, ka šī pēdējā alas pudeļa, ko es savu mūžu, es domāju, bet vai tiešām pēdējā? Tas nozīmē 90. Jā, 90. gadu beigās? Jā, 5. novembrī, no tā brīža, es līdz šim brīdim negramot, nu jau 9. gads iet, paldies Dievam. Tā kā gods un slava, un tas dabīgi pēc tam man veicināja uz to ideju. Jā, bet tas arī kaut kā nācis, tas pasūtījums, ka Sigvards Kļava, Kaspars Putniņš, toreiz 99. gadā, teica, ka nu, varbūt, ka es kaut ko varētu viņš tā, nu, kaut ko padomāt priekš ko radio, un tā laikam viņš teica, ka kaut ko lielāk, es teicu, ja es kaut ko rakstīšu, tad tikai tās būs Dāvids dziesums. Dāvid, psalmi tajā brīdī, bet tad es vēl biju dzerošs vispārīgi. Man jau tie posmi nebija bieži, es jau tā paretam, bet nu, viņi bija diezgan pamatīgi. Tie tādi bīvas, kā nedēļa man izsit uz nedēļu, uz pāris nedēļām es biju no sliedēm ārā. Bet nu, dvēseles ticīgs bija. Kā te es varu uzreiz psalmas ņemt un kaut ko šitādu, uzreiz ideja man tāda nāk, no kurienes tam man viņa nāca, tad ideja, ka psalma man jāraks. Bet, jo tad es sāku rakstīt, tad, kad es teicu, ka es vēl lietoju alkoholu, tad tur nebija nekāda pateicības, ne nepateicības, nekas tur nebija. Vispārīgi vienkārši psalmas rakstīšu Dāvida dziesmas. Pēc tam, kad notiek man tas lūzums, un kad es
kā tā dabūju kārtīgi pātāku pa dibenu. Jau tad, kad tu psalmu biju rakstījis jau? Es sāku rakstīt pirmo, kad es uzkāpu uz korķu virsu, saproti, rupjā žargonu. Un tad arī dabūju. Un tad es dabūju tādu bliezienu, dabūju tā kā, kā teikt, nu, tas bija āmen baznīcā riktīgi, paldies Dievam, tas bija tā kā nākas. Nu, pēc tam sāk skatīties, kas ir noticies vispārīgi. Momentā vien divas dienas mēnešu laika pavisam cits cilvēks paliek momentā. It kā būtu pa jaunu piezīmes. Tad pamazam es iegāju iekštais pabeidz pirmo dziesmu, un tad 28. man liekas es rakstīju. Divi dzīves ceļi, tā ir pirmais, ja? Svētīgs tas cilvēks, kas neseko bezdievīgo padomu. Nec staiga grēcinieku ceļus, nec arī sēž paļātāju pulkā. Tad es rakstīju psalms, jā, kāds divus gadus man viss tā liet gāja. Man burtiski pa cik laika termiņš bija diezgan, man bija saplānos pilnīgi pa mēnešiem. Tik es drīkst, tik ir nākošā daļa, jau tur jau maijā, jo man jarakst, jau jādoma pa trešo daļu. Tur jau man burtiski viss bija saplānots. Tur laiks bija ļoti termiņš jau. Un pēdējais ir pateicības dziedājums. Jā. Nu, tas bija pateicības dziesmas Dievam par to, ka Dievs man bija glābs. Un... Bet kā tu tomēr atradi ceļu uz baznīcu? Tā jau ir cits turpinājums tālāk, nākošais posms. Tas bija 2004. Gads, kad man brālis nomira. Un man uzreiz baigais tāds garīga ziņa sitiens pa diafragmu, tā riktīgi. Nu, cauri es jūtu, ka es pilnīgais absolūti tādā. Kaut kādā, zina, autopiļotā bērniem strādā pilnīgi tādā. Viss jau notiek. Un man skola tur, man forši draudzina ļoti, ļoti labi tos cilvēks. Tā kā mās, tā kā meita, Gabriela Černjavs skatoviet īsti. Super cilvēks. Un tais, viņi kaut kā man tā vienā vakarā, tā vienā kāda. Vilnī, tev laikam ļoti smagi, baigi smagi, es ticu. Šausmīgi smagi. Viņi teica, zini, ko es šovakar sazvanīšu tēvu Jānis, kas tēvu, nu, būtu kā, nu, viņas mani priesteri, jā, un viņi teica, tu viņiem vakarā zvani uzreiz. Nu, un es viņiem viss izstāstīju, un man tāds pirmais moments, kad es ar viņu iepazinos, man uzreiz bija kaut kas šitās, tā kā es ar profesoru Skultputs saticies, jo viņam ir kaut kas šitāds te, viss tā drusiņa, tā ārkārtīgi tā inteliģentā valoda, ja, tā ārkārtīgi, bet tāda īstā, tā patiesā, īstā, vecā, patiesā valoda, tāda īstā, viņš ārkārtīgi smalk, tā ļoti tāds labā nozīmē, tāds garīgi jūtu, to garīgumu, tāds starojums no viņa ārā. Tas man pirmais jau uzreiz jau bija. Nu, un tad var sakot sarunājam to, ka viņš nākošajā rītā man vajadzēs 7:00 uz svētu misu būt, otru dienu. Es perfekti atceros viss. Datumu neatceros tikai tas bija, jā, tas jau bija kāds marta sākums. Un tad noturēju svēto misu, kur es nekā nesapratu, kas tur notiek. Es tik zinu, ka es atkal biju kaut kādās puņķos un asarās biju atkal tāds, bet iznāca no turienes ārā no tās. Es tik atceros, ka viņš piemina, viņš teica, ka viņš aizturies aizlūgumu. Jā, par brāli. Par brāli, jā. Un es tik zinu, ka es iznācu ārā no turienes, tā kā no Sompircēra vasnīca, kas tāds absolūti tāds, bet ne jau fiziskā ziņa, jā, bet tāda garīga ziņa man tā kā kaut kas nokrits nost. Nu, tāds.
Es nevaru, jā. Pēc tam es atnācu mājos un no rīta, ja man vēl līdz diviem, nu, laiks kārtīgs, ja es vēl atceros, ka man tā mājas nolūs aizmīgu, kāds pāris stundas nogulēt, tā pilnīgi, absolūti. Tā paša sajūta, tāda viegla sajūta, viegla. Pēc tam nākošajā naktī sapnis bija, superīgs sapnis. Kā es redzu, ka es stāvu, zini tā kā kapu žodziņu vecos laikos, kad taisīja šitāds metāli, jā, tāda metāla režģi, tāda žodziņa, tā kā vārti un saproti, maz velniņš, ja? Tāds, nu, man liekas, pēc tam viņš maziņš paliek, ja, ka es izrauju viņiem atslēgu no rokam ārā, to es baigi labi atceros. Atslēgs sagrāb, ja, un pēc tam viņš sarūk maziņš un izzūd pavisam, izšāks. Dievu godu vārds, es to saku, tāds sapnis redzēju naktī. Tā es sapratu, ka tas zīmējās uz to, ka es kaut ko labi es izdarīju brāļu dvēselē, saproti to, un tas ir nepajokam. Sāk diezgan regulāri iet uz svētajiem misiem, neko nesajēgdams, kas tur notiek, kas tur tāds vispār, kas tā misa tāda ir, nu tā paša būtība, jā, tā pamazam, tā es bieži kaut kā tā sanāca, ka es atkal satieku sabūt kādu, tā es aizēju pie viņa sarunājiem, tā viņš man šo to iedod palasīt, tad es atkal aizēju, tad atkal mēs kaut ko parunājam, tā es visu to gadu gāju, tā es bieži, es ļoti bieži gāju. Kā tu līdz tam nonāci, ka tev vajag grēku sūdzi? Nē, nu tas kā vajag grēku sūdzi, un kas pa jautājumu? Nu, bet kā, visu mūžu iztika bez grēku sūdzi? Nu, kāpēc man tā prasīt? Nu, to, ja kurš cilvēks saprot, kas tas, ko tas nozīmē, un kas tas ir, ka sūdzi, tas ir pat būtība vispār. Tā ir, es domāju, vispār ir kristietības būtība, ne jau tikai kā katolismam un pareizticīgajiem, kā tas ir pieņems, es domāju, ka grēku sūdzi vajadzēja būt jebkuram, jo tas ir, ja tu spēji, es pat tā ar Arni pirmīt runāju, un es teicu tādu lietu, lai Dievs man piedod, ja alkoholiķis spēja pateikt otram cilvēkam, ka es esmu alkoholiķis, tad es uzskatu, ka viņš jau ir jau soli uz to pusi, kad viņš vairs nebūs alkoholiķis, nu, var sakot, viņš nelietos to vairāk, ja? Jo alkoholiķa būtība ir tāda, kad viņš mēģina visu laiku uzgrūst vainu citur, uz kaut kādiem apstākļiem, uz kaut kādiem iemesliem, uz kaut kādiem, man zin, tur tas, jā, redz, es biju baigā stresā, man jāiet, bija kafēnīcē 100 gramu jāiedzer vai 50, jā. Nu, saproti, redz, es apaugstījies, es man balzāmiņu vajag. Nu, vienmēr būs kaut kāds iemesls būs, ja? Viņš nekad nebūs tāds, ka viņš pateiks to, bet, saproti, es esmu slims. Nekad viņš to neatzīs. Pat apzinādamies to, viņš neatzīs to, ka viņam ir problēma. Tā ir alkoholiķa būtība. Ja viņš jau spēja pateikt to, ka es esmu slims, tas nozīmē to, ka viņš jau ir ceļā uz to, ka viņš atteiksies no tā. Tas pats ir arī ar to, ja tev ir grēks virsū, ja tu spēji to grēku pateikt otram cilvēkam. Ja, bet tas mācītais, tas priesters arī tāpat grēcīgs. Ja, bet es teicu, tu neskaties uz to priesteri, tu skaties pats uz sevi. Tad, ja tu skatīsies uz sevi un redzēs to skabargu, to, vai to baļķi, kas tevi paši ir iekšā, tad tu neskatīsies uz otru skabargu, viņa acīs iekšā. Jo tā būtība jau pastāv tevi, ja tu spēji savu dvēseli atbrīvot, tad tas nozīmē, ka tev nav jāskatās uz citiem iemesliem, tev nav vajadzīgs to, ka tam Pēterim vai Andrejam vai kādam Jānim vai citam tur ir kāda vaina. Es nekad to neskatīšos. Kaut arī mēs bieži vien es noķeru sev domās, ka es domāju atkal kaut kur domas aizklīt par... Nu, tā ir. Mēs diemžēl cilvēki esam, ka es jūtu, ka es kaut kur runāju, kaut kur sāk domas, jau sāk domāt, vai tur kā cita, vai tu sāc jau kritizēt jau. Mēdz būt tā. Vai tā nav tā? Protams. Ir tā.
Tā kā redz, tas saka, jo tu domas grēkoju, principu, ja? Un bet tā ir tā lieta. Bet redz, bet kā pa priekši tu, jāprot sevi saskatīt savus vainus, un tā ir liela māksla. Jo pirmkārt atrast savus visapslēgtāko. Vispirms jau zināt, kas ir sirdsapziņa. Otrakārt, saprast grēku, kurš jau ir grēks. Tas nemaz nav tik viegli. Jo es, kā dabūju rupjos grēks nostatīgi, es redzu, ka es tiem grēkiem ir vēl citi grēki, ko es pirms tam nemaz nezināju, ka tie ir grēki. Ar to jau tikai sākas viss tas. Kur jau tāpēc jau ir, kāpēc reiz mēnesi jāiet uz grēku sūdzu? Nu, apmēram. Man ir bijuši reiz, ka es eju vienu nedēļu, nākošā nedēļa atkal, pēc nākošā nedēļas atkalē. Mēnesi man iznāk nevis. Tā, es domāju, ja man baznīca būtu tuvāk, es būtu aizskrējis vēl vairāk. Mēdz būt tāds lietas. Nu, varbūt nevienmēr, bet nu šā tāda ir problēmas. Nu, kāpēc tās pirmās grēku sūdzu? Tā taču vajadzīga liela saņemšanā. Tas bija baigais. Tas bija tā, ka zina. Tas bija vēl trakāk nekā boļševika laikā valsts eksāmenes zinātniskajā kamarīsumā. Bet es tā, lai Dievs man piedod. Bet kas tur pat rakam? Nē, nu kā tad, tas bija šitā es jūtos, ka es būtu kārs par mieni, viss būs, ko tu uztrauc, un kas tev šitā? Gabriela man tur tā Čeņevska tā kā draudzē, tā kā to lieta. Ārvītes, un ko tu var šitā tur mandražēt? Kas tevi? Es jau vispār šitāds, tip, man jau viss sev sakurbulēt, jo man modi vispār. Bet no kā tā kas to lai zina, kā? Uztraukums no tā, kā tas, kā es varu šito visu pateikt, kā tas būs, saprot, kā varu sev visu atvērt, so šitā te atvērt savu iekšienu uz āru, saprot, tā kā kažoks. Nu, kas pēc tam notiek? Nē, nu pēc tam nekas nebija. Es pat nemarēju saprast, kas tur notiek. Gāja tur nesakarīgi, tur gāja vispār šitā te. Bet es domāju, ka Būtkārs ļoti labi saprat, jo viņš jau, es jau pirms tam jau viņam bija visu to praktiski stāstījis, tā jau pirmā reize, ka es tur... Bet sajūta pēc tās grēksūdes mainās? Nē, super, tas bija vispār, tā kā es biju tā kā... Pasaules lielākais varovars, zin, tagad domāju, ka es pa ielu gāju pacelt galvu uz augšu. Superīgi vispār, tas sajūta bija dievišķīgi. Ļoti daudz momentāli izmainījās man pēc, ka Kristības sakraments, kā pieņēma, uzreiz momentāli viss. Es jūtu, nu, kā to var sajust, Dievu, nu. Mīlestība, nu, mīlestība visu laiku tu, jā, bet, nu, es, tā bija, tas bija, nu, kā to var izstāstīt? Nu, es nevaru izstāstīt to. Un 11. augusta bija laulības, un viss bija kārtībā. Un Gunārs un Ieva Šimko sāpdī bija liecinieka. Un viss notika brīnišķīgi, viss tā kā. Tad, 61 gadu vecumā beidzot salaulājies. Nu jā, nu beidzot. Jā, ir jā. Ja kā... es domāju, ka tādā vecumā zinu, kuriem tu eji un ko tu gribi. Bet kā es domāju, kā tava sieva reaģēja vispār uz visām šīm pārvērtībām tavā dzīvē? Nē, nu viss normāli. Es domāju, ka ļoti labi reaģē. Nu kā reaģē? Nu priecīgi, nu viss kārtībā. Nu kā var pateikt? Nu tad jāprasa viņai pašai. Rutu, jūs te visu laiku pacietīgi blakus esat bijusi un arī visā dzīvē pacietīgi blakus. Nu vai tas ir bijis viegli? Nu, neteiksim, ka viegli, protams, jo Vilnis ir sarežģīts cilvēks un ar viņu dzīvot. Nav viegli. Bet pēdējo gadu pārvērtības, kas ir notikušas, tās jūs nav pārsteigušas? Nu, es varu tikai pateikties Dievam, ka tas ir noticis, jā. Lūdzēt par viņu? Jā, protams. Nelikās kādu brīdi, ka tās lūkšanas netiek uzklausītas? Nu, es laikam esmu ļoti pacietīgs cilvēks un... Nu tā, un esmu priecīga, ka tā ir noticis. Es nāku no ļoti kristīgas ģimenes, un es biju ļoti priecīga, un pateicos Dievam par izrādīto žēlstību. Tas viss izklausās, tik vienkārši, kad jūs par to runājat, tas izklausās tā, kā nebūtu bijis ne sāpju, ne pārdzīvojumu, ne izmisumu, tikai cerība. Nu jā, tā bija. Bija cerība un piepildījās. Tas ir apbrīnojami, ka jūs par to spējat tik mierīgi runāt.
Nu, bet tiešām nebija tā, ka likās, ka nu, jūs lūdzat par savu vīru, bet tā kā Dievs nedzird šīs lūkšanas. Gadi iet, un viņš nedzird, un jūs lūdzat. Vai tomēr nebija tāda sajūta, ka tas tā būs vienmēr, ka nebūs šī lūzuma? Es nezinu, es kaut kā cerēju, ka mainīsies uz labo pusi, ka dzīve mainīsies. Nu, man bija tāda cerība, jā. Sam bija tikai pirmā komunija, jo bija pēc laulība. Tātad tu tikai arī pie Dievgalda? Nu, bet kā, protams. Tas nav brīnišķīgi. Sēžam pie gadu vecuma pie Dievgalda tika. Tas ir kaut ko vērts. Tas nav tā 18 gados vai jaunākā vēl. Nu, brīnišķīgi. Tā es protu novērtēt to.